Krievu tautas pasaka, kāpēc lācis ar alni sanīdās. Dziļā taigā reiz dzīvoja veca lāču māte ar dēlēnu. Kādu dienu viņu tās gauži izsalkusi un devās medībās. Lāču māte uzglūnēja alnenei, to nogalēja un aizvilka uz savu migu. Taču šai alnenei bija mazs alnēns, kas mātes smaku juzdams slaidām kājiņām tecēja nopakaļ. Lāču māte migā pieēdās pilnu vēderu un turpat migā aizmiga. Drīz uz lāču migu attuntuļoja lācēns un ieraudzīja savai mātei blakus mazu alnēnu. Mazuļi viens otru labi nopētījuši, sagāja kopā, apostījās un kļuva draugi. Lācina uzmodusies aplaizīja kā savējo tā bāreni alnēnu un teica, nu man uz priekšdienām būs divi dēli. Lācēns un alnēns sāka dzīvot kā īsti brāļi. Abi kopā spēlējās, kopā ēda un sauca lāceni par māti. Tā pagāja krietnes laiks, kad lāču māte, juta tuvojamies savu pēdējo stundiņu, viņa ielīda migā, pasauca dēlēnus un teica, dzīvojiet arī turpmāk draudzīgi, ja pretī ienaidniekam stāsieties abi kopā, tad jūs neviens neuzveiks. Lācens ar alnēnu dzīvoja kā dzīvojuši. Pēc lācenes vēlējuma abi turējās kopā kā īsti brāļi. Lācis jau pēc dabas bija stipras, bet alnis drošsirdīgs, un abi kopā viņi bija stiprākie un drosmīgākie zvēri taigā. Viņu spēks bija draudzībā. Vilks, lūsis, meža koilis un citi zvēri bez ierunām pakļāvās abiem varenajiem. Vienīgi viltniece lapsa, pamanīdama šos, gan pazemīgi nolaida asti, taču kopā ar sirds draudzeni vānu caurām dienām lauzīja galvu, kā abus sanaidot. Lapsa jau nebūtu lapsa, un vārna nebūtu vārna, ja neko neizgudrotu. Kādu dienu, kad lācis viens pats rosījās migas tūmā, pielavījās rudā, te asti paluncināja, te pasarai nobirdināja, netālu zara galā, žēlabaini ķērdama nometās arī vārna. Kas tad jums abām lēcies, kad te raudat un gaužaties? Lācis vaicāja. Nav jau neviena cita, kas tevi nelaimes paglāptu, kā mēs abas. Tavas radinieces, rudma te atbildēja. Netieku gudrus, ko te vaimanājat? Kāda gan nelaime man draudētu? Es tak esmu dižākais stiprinieks visā taigā. Bez tam man ir brālis Alnis, uzticams un drošsirdīgs. Ve, ve, šī tava brāļa dēļ jau es raudu, rudas te atbildēja un sāka gaudot. Viņš ir tas, kas tevi pazudinās. Mums ir pārāk mīkstas sirdis, lai tik ļaunus darbus noklusētu. Tu jau nezini, ka Alnis tevi ir visbīstamākais ienaidnieks. Pašas savām ausīm dzirdējām, kā viņš nosolījās tevi paņemt uz ragiem, teikdams, vecā lācene manu māti nobeidza, tad es nobeigšu šo. Un tas notikšot tai rītā, kad šis pamodīsies, sākšot staipīt galvu un kājas, ar ragiem kārpīt zemi un pilnā balsī maurot. Abām pateicies, lācis atvadījās un aizčāpoja, bet viltniece straucās uzmeklēt alni. Vārna laidelējās virs taigas, līdz klajumiņā to pamanīja. Alnis mierīgi gulēja un plūkāja zālīti. Vārna žēlamaini ķērdama nometās tam tuvāk. Arī lapsa piezagusies alnim klāt, likšķīgā balsī gaudās. Mēs še abas esam pārlieku bēdīgas, jo tava nelaime gauža ķeras pie sirds. Kas par nelaime, Alnis nesaprašanā vaicāja. Tu to itin drīz piedzīvosi no sava labākā drauga lāča. Viņš gaidīs to brīdi, lai tevi saplosītu un aprītu. Pati biju klāt, kad šis dižojās, vilka priekšā. Mana māte apēda alneni, bet es apēdīšu alni. Alnis labu brīdi stāvēja kā apstulbis, tad attapās pavaicāt. Varbūt varat pateikt, kad tad lācis domājis man uzbrukt? Varam, varam! Tas notikšot akurātajā rītā, kad lācis atmodīsies ar platu muti nožāvāsies, paknosīsies un izstaipīsies. Vakarā lācis ar alni padzērās pie strauta un likās uz auss.
bet draudzība un atklātība viņu starpā bija zudusi. Otrā rītā Lācis izlīda no migas, kā parasti nožāvājas ar platu muti, paknosījās un izsteipjās. Alnis savukārt pabadīja ar ragiem zemi, arī izsteipjās un iemaurojās. Tā kā abi viens otru vēroja ar neusticību, tad Lācim likās, ka nav vairs ko kavēties, un viņš klupa Alnim pie rīkles. Alnis to jau bija gaidījis un nu grieza pretī varenos ragus. Sākās sīva cīņa uz dzīvību un nāvi, līdz abi sabruka zemē un bija pagalam.